Čau visiem! Ir pienākusi otrā epizode mūsu podkastam, kas ir šo sezonu sadarbībā ar Riga Hockey Cup. Un pie mums šodien ciemojās Kaspars Daugaviņš. Un Kaspar, tu esi gatavs? Aidā. Super. Pirmkārt, liels tev paldies, ka tu izbrīvēji laiciņu, lai atnāktu papļāpāt ar mani. Man patīk parasti iesākt visas savas intervijas, kad es tā kā iepazīstinu cilvēkus ar to, kas tad ir mūsu viesis. Bet ņemot vērā, ka tu esi Kaspars Daugaviņš, es domāju, ka visi zin, kas tu esi. Ka tu esi hokeja leģenda Latvijā, Latvijas izlases kapteinis un hokejists. Un, šī fakta dēļ, kad sabiedrība kā tāda tev piešķir šo identitāti kā hokejists vai kapteinis, Daugava leģenda Latvijā, tad es gribēju tev pajautāt, kā tad tu pats uz sevīm skaties? Jo es zinu, ka tu noteikti esi kaut kas vairāk kā tikai hokejists, un tev ir sava dzīve privātā, un kas tad ir tā tava identitāte, taviem vārdiem? Jā, sevi es vienkārši uzskatu par ģimenes cilvēku, vīrs, tētis, bērniem, parasts iedzīvotājs, kas saka, pelēkais latvietis. Jā, un pelēkais? tā tas teiciens ir iegājies kaut kā. Jā, vienkārši cilvēks pa lielam. Es cenšos baigt dzīvi nesarežģīt, dzīvot, baudīt to, un ir kaut kādas lietas, kas sanāk labāk, tad to tām pievērsies. Vairāk ir lietas, kas man nesanāk, tāpēc es tur nelienu iekšā. Un, jā, cenšos pavadīt to laiku kopā ar saviem tuviniekiem. Tāpat kā laikam visi cilvēki pie iespējām, laikam, kas satur kopā, tā ir ģimene vienmēr. Ja tas ir forši, tas ir patīkami būt kopā ar saviem radiem, tuvākajiem cilvēkiem. Un tad nākamā kārta, tad ir te draugi un visi. Liekas, ka gribās jau paspēt visu. Jā, tā gan ir. Un, man patīk, ka tu saki, ka tu esi parasts cilvēks, parastais latvietis, jo es biju ļoti satraukusies tev gaidot šeit šodien, un tad es arī centos atgādināt. Bet Kaspars ir tāds pats cilvēks, kā mēs visi. Bet runājot par lietām, kurām tu pievērsies, kuras tev vairāk padodās, viena no tām noteikti ir arī hokejs. Un es tā kā gribēju tev pajautāt, kāda vispār ir tava pirmā atmiņa saistībā ar hokeju? Pirmās atmiņas noteikti ir trakie hokeja pavasarī televizorā, skatoties, kā bērnam sekojot līdzi. Laikam, tajos laikos tas bija neizbēgami. Man liekas, ka visa valsts skatījās, ja tu biji kaut kur Rīgā, ieklīdis spēļu laikā, tad tu zināji, ka hokejs iet, jo visi bija sarkanos krēklos, visi bāri bija pilni ar faniem, un tā tas iegājās. Es arī gribēju būt hokejists, jo es domāju, kā visa valsts skatās, tas, man liekas, tā forši ir. Un tā lēnā garā, skatoties, sapratu, kad jāpamēģina. Sāc pamēģināt, un tev patīk. Tā patika ir ļoti svarīga, vai ne? Un tas, ka tu izbaudi to, ko tu dari. Es domāju, ka jebkurā lietā cilvēkam, ja tas patīk, tad viņš arī tam pievēršās visos hobijos. Ja ir hobijs, kas patīk, es domāju, ka tu atrodi vairāk laika nekā citreiz pat vajag hobijiem. Bet tās jau ir tās lietas, kas tev tā kā uzrunā, un tad tu esi priecīgs tajās. Tev visu šo gadu gaitā ir bijis brīdis, ka tev apnīk iet uz halli, uz ledus kāpt virsū, vai tas tev vienmēr sagādā prieku? Nē, vienmēr, pa lielam, ja tu ņem tā, tad hokejs vienmēr ir sagādājis prieku. Ir brīži, protams, ka tu uz halli negribi iet, tas ir tīri tādā jau profesionālajā līmenī, kad tu spēlē, kad ir citreiz pa daudz, un tu saproti, ka tu esi no viss kaut kā atsakies, no kaut kādiem draugiem un ģimenes pasākumiem. Tad ir tie brīži, ka uznāk, kad negribās uz halli, bet tās jau ir parasti pāris dienas, un kaut kā gribās apakaļ. Sevišķi jau spēlēt jau mums visiem patīk tie treniņi citreiz, kad ir pa daudz, tad sakrājās nogurums, bet tad baigi labi, ka ķermenis vienmēr priekšā pasaka, kad ir pa daudz, kad vajag paņemt pauzīti. Bet, ja uzaicina spēlēt, parasti jau gribās. Jā. Un es saprotu, ka tu noteikti arī iemācījies klausīties savā ķermenī, vai ne?
ar gadiem ejot, protams, viņš met ārā tas tā kā mašīnai, kad tu brauc, liekas, ka viss kārtībā un tu tā lampiņa iedegās, kad check the engine sign, un tad tu zini, ka kaut kas jāpārbauda. Jā, tā ir ļoti svarīgi ieklausīties ķermenī. Tu runāji par to, ka tev ir, es latviski tā pēkšņi neatceros to vārdu, bet commitment angliski runājot un noteikti gadu gaitā spēlējot hokeju un vispār aizsākot to visu, tas ļoti svarīgi, jo tev varbūt jāatsakās no kaut kādām lietām, kā tu pats minēji. Un sporta psiholoģijā vispār mēs, kad skatāmies uz sportistiem, ir tāds model of excellence, kura sastāv 7 tādas kā ieradumi vai kaut kādi skills, kas tad izciliem sportistiem tā kā ir tāds specifisks no parastā spēlētāja, varbūt, kas viņiem palīdz izsisties un visu to turpināt, un viens no tiem ir commitment. Un es tev tāpēc gribēju pajautāt, kā vispār tā skatoties gadu gaitā savas karjeras laikā, saprotu, sākotnēji tu pārvācies uz ASV, tu tur kādu brīdi nospēlēji vai ne, un tad tu biji atpakaļ Eiropā. Kā gadiem ejot tas commitment ir pamainījies, ņemot vērā to, ka varbūt tev ir citas, tev ģimenes atbildības kaut kādas nāk klāt, un kā tas ir bijis tev? Jā, nu noteikti tas ir tāds, ka tu spēlē to hokeju bērnībā, tas ir tīri tā kā tava mīļākā lieta, ko darīt. Un, kad tu esi tajā bērnu hokejā, tu nepiekūsti, tev nekad nav pa daudz hokeju. Bet pienāk tas posms, kad tu nonāc tādā jau, teiksim, nopietnā hokejā, profesionālajā hokejā, tad tas hobijs drusciņi arī sāk pārvērsties par tavu darbu. Kaut gan es vienmēr viņu uzskatīju tāpat kā hobiju, jo vienkārši par to man maksāja. Bet kā sportists tu vienkārši gribi palikt labāks. Pa lielāko daļu sezonas kaut kas nesanāk. Nav to prieka brīžu ir īstenībā ļoti maz tajā profesionālajā sportā. Ja tu ņem tos gadus, 20 gadu profesionālajā hokejā, varbūt pēc 2 sezonām tu esi tā apmierināts, kad kaut kas izdevās. Un tad ir tā spēle ar sevīm, ka tu visu laiku mēģini attīstīties sevī, un tad varbūt arī tas vārds commitment rodās no tā, ka tu visu laiku ej dari vairāk, kamēr cits atpūšās, tu mēģini pieslīpēt tās nianses, un varbūt no tā tas rodās, bet tāda perfekta laikam recepte nav nekam, un tev vienkārši gribās. Tas katram cilvēkam laikam individuāli ir. Citam tas palīdz, citam nē. Kāds ir perfekcionists, es laikam esmu vienmēr bijis tas, kas nekad nav apmierināts. Brīžiem man tas traucēja, brīžiem man tas palīdzēja. Tā kā tad visu laiku spēle ar sevīm ir. Tas laikam vienīgais tāds izskaidrojums. Jā. Nē, bet pilnīgi noteikti, un tā spēle ar sevīm, un arī tas, ka nevienam nav ideāla recepte, jo katram ir kaut kas strādā citam labāk, citam varbūt netik labi, bet arī katrā ziņā, ja tu paņemtu spēlētāju, kurš varbūt ir talantīgākais, kuram viss no tehniskās, taktiskās visas puses sanāk, bet viņam nav tā ticība vai nu sevī, vai nav tas commitment, vai viņš izsitīsies tik tālu, cik kāds, kuram ir tas viss, bet varbūt tas talants nav tik daudz, vai ne? Nē, es vispār tam vārdam talants nesaprotu, kas ir vārds talants. Man visu laiku līdzies, kad, kā var pateikt talants. Man vispār talanta nebija. Tādā ziņā tu sāki kaut ko darīt, un tad tev tā kā nesanāk, tu padari vairāk, tad tev sanāk drusciņi labāk. Man liekas, ka nav tāds sportists bijis, kurš tā kā pirmoreiz pamēģinot. Var teikt, šitas ir talants. Viņam no pirmās reizes viņš visus uzvar. Un, es nezinu, tās darba spējas un vēlmes sev attīstīt un ieguldīt to laiku, izdarīt drusciņu vairāk kā citi, kamēr cits slinkot. Jā. Es saku, ir sportā, man liekas, starp to, kas runā talants vai darbs, kas ir vairāk, tad man liekas, ka pa vidu ir tāds kreatīvs, kas ir tevī iekšā, jo viens panāk to vairāk strādājot, vienam ir kaut kāda labāka izdoma, jo man arī ir bijuši tādi gadi, ka es varbūt biju slinkāks kā citi, bet tajā brīdī es sapratu, es neesmu tik ātrs, tad man jāizdomā kaut kāds savādāks veids, savs veids, kā viņus apspēlēt. Jā. Un tas, man liekas, nav ne talants, ne darbs, tā kaut kā pa vidu ir arī jāatrod savus drusciņu, savus redzējums par savu sportu.
un jāstrādā ar sevi. Jā. Man patīk, ka tu saki, tas savs redzējums arī, ka tu spēj novērtēt lietas, kas varbūt tev jau padodās ļoti labi, lietas, pie kurām tev ir jāpiestrādā vairāk. Un es zinu, ka kad es personīgi individuāli strādāju ar, piemēram, saviem klientiem, sportistiem, konsultēju viņus, un mēs bieži runājam par to, kā tu vari padarīt sevi labāku. Un ļoti svarīgi ir, manuprāt, izvērtēt šīs lietas, kas tev padodas un kas tev nepadodas. Un tad es vienmēr viņiem iesaku, piemēram, arī pirms treniņiem izvirzīt kaut kādus konkrētus procesa mērķus sev treniņā, ko tu gribi darīt, uz ko tu gribi koncentrēties, un pēc tam to izvērtēt, vai tev tas sanāca. Jo arī kopumā domājot, un sezonas laikā tev ir daudz vairāk treniņu nekā tev ir spēles, vai ne? Jā, trenējamies mēs noteikti vairāk nekā. Un līdz ar to, un tas ir tas laiks, kad tu vari ieguldīties un piestrādāt pie tā savas izaugsmes, bet tev ir tas jāgrib. Tev ir tā kā pašam jāapzinās, ka tas ir kaut kas, ko tu apzināti dari, vai ne? Noteikti ir sportisti. Es sev varu uzskaitīt, ka bija gadi, kad man likās, ka es visu daru pareizi un pat daudz brīžiem, un man tas neko nedeva. Un tad to domāšanu tu pamaini. Man arī bija vienmēr kaut kādi cilvēki, kas ieteica. Es vienmēr eksperimentēju ar sevi. Man patīk, ka tu nekad neesi apmierināts, tad tu sāc kaut ko jaunu pamēģināt. Un tad man pirms kaut kādiem 5, 6 gadiem, man liekas, vienreiz uzdeva jautājumu, pie kā jāstrādā vairāk, pie saviem stiprajām pusēm vai pie savām vājajām. Un es biju vienmēr no tiem, kam vajadzēja visu pievilkt. Un es pie tām vājajām pusēm baigi tur trenējos. Bet beigās tu aizmirsti par sevi, ka tavā tajā identitātē ir iekšā kaut kas arī labs, tu kaut ko esi jau sasniedzis ar kaut ko, un tas kaut kas ir jātīst vienkārši vēl labāk. Un pamainot to domāšanu, es sāku strādāt vairāk pie tām savām spēcīgajām pusēm, viņas vēl noslīpēt, un tad vienmēr arī piestrādāju pie tām lietām, kas drusciņi nesanāca. Ja tu vismaz drusciņi viņas uzlabo, jau bija labāk. Bet jāatrod tas savs plusiņš kaut ko. Katrs jau mēs esam unikāli ar kaut ko. Vienkārši, ja tu visu laiku strādās pie tām vājām lietām, tad tu arī sevi tā līdz galam savās stiprajās pusēs neattīsti. Es pilnībā tev piekrītu, un arī vienkārši domājot no tāda viedokļa, ka ja mēs koncentrējamies tikai uz to negatīvo, kas, protams, nav slikti strādāt pie kaut kā, kas tev varbūt ne tik ļoti padodas, jo tu gribi kaut kādā ziņā palikt labāks tajā visā, bet ja tu tik ļoti uz to koncentrējies, tu sev automātiski rādi tādu kā negatīvu vidi arī apkārt, jo tu skaties tā kā uz tiem saviem varbūt mīnusiem. Un nākamais jautājums, kas man tev ir saistībā tieši ar šo pozitīvo vai negatīvo bildi, kas mums apkārt ir. Un, tas ir tikai normāli. Mums visiem iešaujās kaut kādas negatīvas domas ik pa laikam galā. Mēs neesam neviens ideāls, mēs visi nedomājam tikai pozitīvi. Bet es skatījos vienu raidījumu, kur intervēja dažādus sportistus, kas visas pasaules mērogā ir uzskatāmi kā visu laiku labākie. Un tu zini, kas ir Tom Brady, vai ne? Protams. Amerikāņu futbolists, viens no visu laiku labākajiem. Un, viņš runāja par to, kā viņš izmanto veidu par gratitude, kas laikam būtu tā kā pateicība latviski, par to, ka viņš katru dienu no rītiem savā kaut kādā dienas grāmatā izraksta lietas, par ko viņš ir pateicīgs. Viņam tas skaidrojums tam visam bija tāds, ka ja tu nespēji novērtēt to, kas jau tev ir, tad kā tu vari tikt soli tālāk, vai ne? Un es par to domāju arī no šī paša viedokļa, kā tu saki, ka tev ir jākoncentrējas arī uz savām labajām lietām, uz saviem plusiem, uz to, ko tu dari, kas tev padodas, ko tu dari labi, tikai tā tu vari to soli tālāk uzkāpt. Jā, mēs jau kā sportisti vispār, man liekas, brīžiem, kā viņš saka, jābūt pateicīgam par to, kas ir. Es arī nekad neticēju, ka es varbūt tik daudz sasniegšu. Man tā kā sapņi bija un es centos, bet tur ir tik daudz tie veiksmes faktori, jābūt pareizajā laikā, pareizajā vietā. Tā kā noteikti ir jānovērtē tas, ko tu jau esi izdarījis. Un tad vienkārši pa solītim jāiet tālāk. Ja jau tev, kā es saku, ja jau tev paveicās tik tālu, tad tu vari arī vēl drusku uzkāpt. Tie izcilie sportisti, protams, kā Toms Breidijs, ir vērts viņos paklausīties. Es arī vienmēr esmu skatījies par Kobe Bryantu. Tas tā kā unikāli, bet tādi sportisti, diemžēl, ir uz pirkstiem saskaitām. Un, ja mēs visi mēģināsim darīt to pašu, ko viņš, diez vai
es teiktu, no miljonus varbūt vēl viens kaut ko tādu sasniegtu. Tā kā es arī neuzskatu, ka visu laiku ir jāatkārto. Viņi ir jāatrod, ar ko tu pats vari kaut ko izmainīt. Jo viņi jau arī ienāk sportā tās leģendas. Sākumā tā kā viņi jau nav. Viņi laika gaitā sevi izveido pa leģendām. Bet viņi, ja tā skatās, visi ir ar kaut ko unikāli īpaši tajā laikā vienkārši. Un tad, ja tu mēģini kopēt, tev nekad nesanāks baigi. Tā kā copy-paste nestrādā sportā. Nestrādā, es tev 100% piekrītu, un tas arī ļoti sasaistās ar tavu identitāti, vai ne? Protams, mēs varam skatīties viņus visus un ņemt to kā tā teikt, smelties iedvesmu, es laikam gribētu teikt, jo ja mēs vienkārši paņemam un daram to, ko viņi dara, ļoti reti, kad tas strādās, jo mēs katrs esam unikāli, mums katram ir lietas, kas mums strādā, kas kādam citam nestrādās, kas man liek arī domāt, piemēram, runājot, man tev jautājums par tavējo game day rutīnu būs, bet arī, ja skatās, piemēram, manā pieredzē, cik es esmu strādājis ar sportistiem, katram ir pilnīgi atšķirīga šī rutīna, kas viņus nostāda, piemēram, tajā pareizajā mentālajā stāvoklī, lai viņi būtu gatavi spēlēji vai sacensībām. Kādam tas ir klausoties chill mūziku, jo viņam vajag būt vairāk piezemētiem, mierīgiem. Kādam tas varbūt ir klausieties tur riktīgāko R&B vai hip-hop, jo viņiem atkal vajag, lai viņiem uzsit riktīgi to asinsrīti. Un līdz ar to mēs katrs esam tik unikāli, mums katram ir lietas, kas mums strādā un kas mums nestrādā. Līdz ar to mēs nevaram vienkārši pastīties, ko dara tāds Tom Brady, un tagad darīt precīzi to pašu. Tas tik vienkārši arī nestrādā. Protams, es to saucu vairāk tā kā no visiem tiem sportistiem kaut ko var nozakt drusciņi. Tā kā no katra kaut ko mazu drusku paņemot, tu beigās saliec, paeksperimentē ar sevīm, kaut kas strādā, kaut kas nē, un tad tu atstāji vienmēr to. Tāpēc jau ir tā sportā laikam, ja tu skaties, es tāds liels sporta fans vispār, es skatos tos rekordi, kā krīt pasaulē, piemēram, un tas jau ir tā, ja tu attīsties kaut kur, tev visi mēģina noķert un pēc tam apdzīt, un tā kā tie labākie, viņi, kad beidz karjeru, mēs visi, un pēc tam viņus apdzina tāpatās, kāds tāpat vienmēr būs labāks beigās, un tā tas game day rutīnas kaut kādas, mums jau tajā komandas sporta veidā ir drusku savādāk. Ja ņem kaut kādus individuālos sporta veidus, tur tas tā baigi nopietni ir. Mums, katrs mēs esam savādākie, ēdam plus mīnus vienādi. Tas arī ir tur laika gaitā izveidojis. Kaut kas garšo, kaut kas negaršo, bet nav vienkārši tāds, tā kā pateicis, makaronu, vistu un visu, un tikai ēd, un tev tas palīdzēs. Ja tev garšo un tu labi jūties spēlēt, tad tu ēd to. Tad tu paguli, viens guļu vairāk, viens mazāk. Es eju gulēt, tā kā man ir tas loks, tā kā ideālā es vienmēr gribētu 2 stundas pa dienu pagulēt. Bet vienu dienu tu pamosties pēc 20 minūtēm, vairs nevar aizmigt, jo domas galvā jau pa spēli, citreiz tu noguli visas tās 2 stundas. Jā. Es tā kā nepārdzīvoju, man kaut kas pēkšņi nesanāk tajā, tā kā es plānoju. Es aizgāju gulēt. Pamodos, palasu kaut kādas ziņas, aizēju lejā, iedzeru tēju, kafiju un vienkārši gatavojos spēlēji savādāk. Katra diena mēdz atšķirties, citreiz spīd saule, citreiz nespīd. Tā kā, ja tu sāc par visu domāt, tu tā drusciņi sāc jau sevi graust nost. Nav tāda perfekta diena. Jā, nē, pilnīgi noteikti. Un man patīk, kā tu saki, ka tev arī jāmāk tikt galā ar to, kad varbūt neizdodas tas, kā tu biji ieplānojis. Un man liek aizdomāties, man bija, es studēju Amerikā, un man tur studiju laikā man bija klienti, ar kuriem strādāju. Un bija viens puisis hokejists, viņš bija vidusskolas līmeņa. Un, es viņu runāju par tā kā, to viņu visu sagatavošanos, kā viņš tā kā mentāli sagatavojās, lai viņš būtu gatavs spēlē. Un viņš man pastāstīja, ka viņam spēles dienā, kad viņš pieceļās no rīta, viņam bija šautriņu šitais kā viņš saucās? Jā. Un viņš man saka, spēles dienās man ir tā, ka man obligāti vajag trāpīt tajā bull's eye, lai es tā kā būtu gatavs un varētu iziet no māju, un es tās klausos. Un tev tas strādā, jo tu jau nevari garantēt, ka tu vienmēr viņā trāpīs. Un kas notiek, tu netrāps un vienkārši neaizies uz spēli bez mazai. Un tad līdz ar to mums tā kā ideja ir tāda, ka tev ir jāsaprot, cik ļoti tu pats vispār kontrolē situācijas apkārt, ko tu tieši kontrolē. Un tev ir jābūt arī
ok ar lietām, ja varbūt nesaiet viss, kā tu gribēji. Tu gribēji nogulēt 2 stundas, nogulēt tikai 20 minūtes. Tam nevajadzētu tev izsist no sliedēm, vai ne? Tieši tā, jo tagad jau tajā sportā ir tik daudz, ir sporta psihologi, miega dakteri, uztura speciālisti. Es atceros, tur miega dakteri saka, vai pats trakākais, ja tu noguli tur ilgāk pa pusstundu, bet mazāk pa pusotru stundu, tad tu esi tur kaut kādā miega fāzē, kurā tu tur neatjaunojies. Un es visu laiku tieši modos tajā. Es domāju, tas sanāk, ka man laikam viss ir pretēji un slikti, bet es jūtos labi, es gāju, un es vienkārši domāju, es pagulēju, man ķermenis jūtās labi, viņš atpūtās. Citreiz vispār neaizmiega. Ja bija kaut kādas tur sliktās spēles bijušas, ka tu tur galvā it kā tu guli, bet it kā tu domā kaut ko, un tad tu saproti, ka tu īsti negulēji. Bet pēc tam tu ļoti labi nospēlēji vakarā. Atrast jau mēs sportā varam ārprāts, cik daudz miljonus visādas atrunas, un man tas nebija labi, tas nebija labi. Bet beigās jau vienkārši ir jāspēlē. Tā kā komandā vēl ir 20 cilvēki, kas tevi var drusku pastumt uz priekšu tajā brīdī, kad tu tur neesi izgulējies, tad tev vienreiz kāds paglābi, tad tu saņemies, tā spēle gara, un perfekto sportistu nav. Ir, protams, kā es saku, tie kaut kādi mega sportisti, kas ir katrā sporta veidā viens, un viņi arī beigās, protams, ir tik leģendāri, ka viņi ir baigi stabili, bet tādi piedzimst, laikam, reizes 100 gados. Plus, man liekas, ka arī tas vienkārši ir gariem ilgs process, pie kā viņi strādā, lai tādi nokļūtu, jo es kaut kad arī klausījos interviju ar peldētāju Michael Phelps, un viņš arī runāja par to, ka tas, kur viņš ir nonācis, tas ir bijis 10 gadu ilgs process, un kad vienkārši tev ir tas pats commitment, vai ne? Tev ir jāpaliek un jāturās pie tā, un jāstrādā pie sevis, lai tu nonāktu tur, kur tu beigās esi. Noteikti. Abrīnoju. Bet vienmēr kāds viņus arī pastumj uz priekšu. Apkārt ir spēcīga komanda un spēcīgi cilvēki, kam tu uzticies, un ja tev nav tāda, tad to arī kaut kur mēs jau esam uzbūvēti, lai bieži padotos. Cilvēks vispār ir slings pēc idejas. Jebkuram pat tam sportistam, kas tur ir leģendas, arī viņiem ir dienas, ka viņi vienkārši neaiziet uz treniņu, kad ir kaut kāda viena cheat days saucamais. Tas normāli, vienkārši viņam ir apkārt komanda, kas nākamajā dienā tā kā iedvesmo viņu atkal turpināt. Tieši tā. Atbalsta sistēma apkārt, vai tie ir tieši komandas biedri, treneri, jeb kāds stāv, tava ģimene, tavi draugi. Un pastāst mums par savu atbalsta sistēmu. Kā tev tas gadu laikā ir? Cik tev tas ir nozīmīgi, tā atbalsta sistēma? Kā es jau teicu, komandas sportā ir daudz vieglāk. Es apbrīnoju brīžiem tos individuālos sportistus, kam ir jāiet, paņemsim kaut kādu garo distanču skrējēju. Tu katru dienu skrien un tev nav pat ar ko parunāt īsti. Tu vienkārši skrien un klausies mūziku austiņās vai kaut ko, tas ir maksimums, ko tu dzirdi. Tos es ļoti apbrīnoju. Bet mums sākās jau ģērbtuvē, tā ir tāda, mums hokejā, kā mēs saucam, hokeja ģērbtuve ir tāda baznīca mūsējā. Tur tu ienākot, tu pilnīgi savādāk jūties. Varbūt problēmas mājā, tad tu tajā ģērbtuvē aizmirsti par tām lietām, tev komandas biedri uzjautrina, pastumj uz priekšu. Protams, ir ģimene, kas vienmēr atbalsta. Ja nav to problēmu mājā, tad daudz vieglāk ir. Man tētis vienmēr bija visu tādu bērnu hokeju, vienmēr ļoti atbalstošs. Mamma arī. Bet tā, kad es aizbraucu prom jau pārzemēm, tad vienmēr es zināju, ka kaut kādā grūtajā dienā es pazvanīju tētim, tētis papļāpāja manīm. Viņš nav ne ar sportu saistīts, ne ar psiholoģiju. Vienkārši normāli parunājām kā tēvs ar dēlu. Man kaut kā nākamajā dienā bija daudz vieglāk. Tagad sieva, bērni ir arī, kad tu atceries, ka tu tagad jau ne tikai sevis dēļ to dari, arī tev ir ģimene, kas skatās un priecājās par taviem rezultātiem. Tā kā citreiz tu pastum sevi, tāpēc, ka viņi grib būt priecīgi. Tas ir normāli, kad apkārt tā ir. Nav jākautrējas arī citreiz izrunāt tās savas problēmas. Bieži jau mēs sportisti negribam parādīt, ka mēs esam tur traumēti un
Mēs vienmēr esam baigiet zelta sveči, bet īstenībā tu tur aizēj mājās un skatoties kaut kādu Marlīs un es filmu arī asaru var palaist, tā kā no tā nav jākautrējās. Jā. Paldies, ka tu saki to, jo, man liekas, labi, nu jau, manuprāt, paliek bišķiņ labāk gadiem ejot, ka mēs tā kā vairāk pieņemam, kad arī vīriešiem ir emocijas un arī vīriešiem ir sliktas dienas un arī viņi var bišķiņ paraudāt pie tādām filmām kā Marlīs un es. Bet tas ir svarīgi, jā, tāpēc, ka, manuprāt, sportā, vai ne? Sports vispār ir vīriešu pasauli tā skatoties, un visi vienmēr ir tik spēcīgi, un tu nevari izrādīt emocijas, un tu nevari tur uzvesties tā vai šitā, un ka tev jābūt spēcīgam. Un tas noteikti nav viegli tā dzīvot, un kā tu saki, arī kaut vai parunājot vienkārši tēti, kurš nav nekāds psihologs, nekāds speciālists, tev dažreiz vienkārši vajag kādu parunāt, jo nevienmēr tev vajag dzirdēt padomu, piemēram, bet vienkārši grib kādam pastāstīt, kā tu jūties. Un viss, ko tev vajag, lai cilvēks vienkārši klausās. Tieši tā. Tā kā citreiz aiziet, mums hokejā aiziet āliņu izdzert ar kādu no komandas biedriem, arī tas palīdz. It kā alkoholu nedrīkst, bet, ja tev atslābina to smadzenu drusciņu, ir ok, tu taču izgulies un tam pietiekoši var visus vitamīnus izdzert un labi justies. Tā kā ir svarīgi uzturēt sevi, es vienmēr sev atgādināju, kāpēc tu to dari vispār. Ka visu bērnību tev vienkārši tas patika, un ja tu pazaudē to draivu, ka tev hokejs bija tāda sirdslieta, tad gan sākās ziepes, ja tu to sāc uztvert, tā kā piespiedu kārtā darīt, un saka, es pats divreiz esmu izgājis tāds, ka man likās, ka es vairs neesmu vajadzīgs, tu sevī sāc vēl vairāk kaut ko rakt, un tu sabrūc, un tad arī fiziskais sāk klibot, jo tu galvā neesi kārtībā. Tad ir jāpaiet maliņā. Tā kā jāatcerās, jāaiziet pie tiem pamata principiem apakaļ. Kāpēc tu to dari? Kas ir tā motivācija? Tad tu atpūties un sāc no jauna. Un sāc būvēt atkal to savu māju no pamatiem. Jā, tieši tā. Un ikdienā, visās steigās, visos pienākumos, viss, kas mums jādara, manuprāt, mēs ļoti bieži aizmirstam, kāpēc mēs vispār darām kaut ko mēs darām, kas mums ir sirdī tūs. Un tad, pareizi, kā tu sāki, vienkārši atgādināt sev par to. Tik vienkārši sev atgādini, kāpēc tad es vispār daru to, ko es daru. Un tas palīdz, vai ne? Protams. Tāpēc es saku, tie cilvēki arī, lai nebaidās pateikt arī, tuvinieki, ģimeni, kāpēc tu to dari, kad mums arī prieks no tā, ka tu tur cīnies. Ja viņi visu laiku dusmīgi, tad jau tur tā lēnām tur irst pa vīlītēm viss. Ir īpaši situācijā, kā tu saki, tu esi ģimenes cilvēks, vai ne? Un ģimene, pēc tā, ko tu saki, es uzskatu, ka ir viena no tavām lielākajām dzīves vērtībām, vai ne? Jā, mēs jau visi tā runājam, ka ģimene ir pirmajā vietā vienmēr, bet paši aizmirstam. Un tad mēs tur dzenamies pakaļ kaut ko un nesatiekam savu ģimeni un beigās priekš kam tu to darīji, ja ģimene jau tur ir sabrukusi, ir daudz jau tādu gadījumu bijuši. Arī jāmācās no iepriekšējo sportistu kļūdām, tā kā tas arī palīdz katrai nākamajai paaudzei ir drusku vieglāk. Teorētiski jābūt. Es arī skatījos, ka es ienācu hokejā iekšā, tur briesmu lietas, ja tagad tā padomāt. Tā mūsdienu hokejā vairs nevarētu vienkārši ilgi izdzīvot, bet mēs esam pilnīgi savādāk kā iepriekšējie. Tas ir tas process mācīšanās no sevis, no apkārtējiem, no dažādām situācijām un dažādām pieredzēm, ko tu redzi, dzirdi. Un tas viss mums palīdz. Viens jautājums, ko es tev gribēju paprasīt. Man kā sporta psihologam, protams, interesē domu gājieni un situācijas, kā tu varbūt rīkojies dažādās situācijās. Un es kādu laiku atpakaļ klausījos vienu podcastu, un tur bija intervija ar Alex Killorn, kurš tajā laikā viņš spēlēja Tampa Bay, es neesmu droši, kur viņš tādu spēlē. Bet viņam tas raidījuma vadītājs, viņi runāja vispār par meditāciju un tādām lietām, un tad viņam jautāja, ko tad viņš dara situācijās, ka, piemēram, tev ir spēles situācija, un kaut kas vienkārši pēkšņi izsit tev no sliedēm, tev novērš pilnībā uzmanību. Un viņš teica, ka ko viņš tādā brīdī dara, viņš sev vienkārši liek domāt par to, kā viņa pēdas jūtās slidās, ka tā esot specifiska sajūta, sajust savas pēdas slidās. Un ka tas viņu tā kā atzena atpakaļ tajā brīdī, kur viņš ir spēlē, ka viņam tādi jādara tas un tas un tas, un nav jākoncentrējās tur uz dažādām distractions, kas tev ir apkārt.
Vai tev ir bijušas tādas situācijas, kad tu tiec pilnībā izsists no sliedēm spēles situācijā, un ka tev varbūt ir grūtāk nokoncentrēties atpakaļ uz to, kas tev jādara? Un, ja tev ir bijis, ko tu dari tādā situācijā? Jā, man kaut kas tāds specifisks laikam nav bijis. Bet man laikam ir tā, ka jo grūtāka situācija, es tā vienmēr domāju, spēlē, jo tur sarežģītāk kaut kā, un tas rezultāts ļoti svarīgs, un jo lielāks stress apmēram, jo labāk es jūtos vienmēr. Es nezinu, kāpēc. Man tās spēles, kur tiešām izšķirās kaut kas, tad es biju vairāk motivēts, varbūt tad es nenonācu tajās situācijās, ka man pa kaut ko jādomā. Ir spēles, piemēram, man tās vienmēr bijušas visgrūtākās, kad komanda mēs tur vinējam pēc pirmā perioda jau 6-1 rezultāts. Un tad man tā grūti spēlēt, tāpēc, ka tad jau vienmēr arī pusi komanda sāk kaut ko jaunu izdomāt laukumā. Tā kā sāk drusciņi atslābt, un tad tu nevari vairs savākties. Tā kā tu redzi, ka tev apkārtēji arī jau sāk slinkot kaut kur un uz sevīm spēlēt, tad grūti. Bet tās grūtākās situācijas tur es vienmēr jūties labi, man patika. Laikam tāda atbildība ir, ka tev ir katru sekundi jābūt sakoncentrētam, un tad tev nemaz nav laika domāt par kaut kādiem vājumu brīžiem, un emocijas viņas ir, kādreiz arī kaut kādus stulbus noraidījumus uztais, bet tur tāpēc ir hokejā forši, ka var aiziet pasēdēt otrā laukuma pusē, drusciņi padomāt par, kāpēc tu tā darīji, bet katrs tas sīkums jau novad pie kaut kā laba, vai nu tu iemācīsies no tās kļūdas savas, vai nu nekas traks nav noticis tādā gadījumā. Bet tā konkrēti, saku tagad, es pats mācos par C kategorijas treneri, un mums ir tieši sporta psiholoģija, un tad es tā beig nevienam to neesmu stāstījis, bet tā, ka mums iedeva tur tādu testiņu aizpildīt pa sevīm katram, tad sanāk, ka es esmu tajās drausmīgajās kategorijās, kur, kā mums pasniedzēja teica, par šitiem sportistiem es ļoti uztraucos vienmēr. Tad man likās tā, laikam es esmu pretstats, jo man viss ir vissliktāk bijis. Jo tā kā kritika man patika, ka mani kritizē, laikam, kaut kādās saprāta robežās, protams, un es arī zinu, kas man kritizē. Ja man bija cilvēki, kas saprot sportu un kritizē, tad man tas lika baigi saņemties. Cits sabrūka. Tā kā es nezinu, nav tāda perfektā plāna. Bet tas vienkārši smieklīgi ir tas, ka es aizpildot to testu. Neviens vairs nepacēla roku, bet arī nepacēla, jo man bija kauns, ka es esmu vienīgais tajā kategorijā apmēram, kur es tur esmu sportists baigais. Un tad par šitiem es ļoti satraucos. Vienmēr es tā domāju, ārprāts, kur es esmu nonācis ar savu sportu. Interesanti, ka tu tā saki, jo es nezinu precīzi, par kādu testu runāju, jo es nestudēju Latvijā, es nezinu gluži kāda tā izglītības sistēma un programmas vispār Latvijā ir, bet mums arī bija viens tests, kuru mēs devām, kurus mēs paši pildījām un kuru mēs devām arī klientiem, ar ko mēs strādājam. Es patiesībā to vēl joprojām man ļoti patīk, jo viņš izvērtē tavas mentālās spējas dažādās kategorijās. Tur, piemēram, kā tu tiec galā ar pressure, spriedzes situācijām, kas tavā situācijā izklausās, ka tev tieši patīk vairāk spēlēt spriedzes situācijās, un tas jau ir pozitīvi, ja tu to māki. Un tas pats ar kritiku, vai ne? Ja tu sabrūc no tā, tas jau neko labu tev nesniedz. Mums vajag konstruktīvi spēt skatīties uz kritiku. Jā, es saku, tā sporta psiholoģija ir ļoti daudz interesantas lietas, bet arī tajā pašā laikā, man kā sportistam liekas, ka daudz to izmanto uz pretējo pusi drusciņu. Tā kā sāk tāda atrunāšanās drusciņi, kā kaut kas nesanāk, man vajag psihologu. Tas sports ir drausmīgs, teiksim tā, profesionālais sports, viņš var noēst daudz no tevīm, bet tagad man liekas, ka tā jaunākā paudze drusciņi to sāk izmantot pa daudz, kad es jūtu, kad saku, man treneris neusticās, saku, bet kā lai tev uzticās, ja tu katru reizi visu sačakarē, apmēram, un tad tu to izmanto, ka treneris vainīgs drusciņi ir, ļoti daudz, man liekas, to sāk pagriezt nepareizi. Jo ir labi, ka tu prasi palīdzību, un tur, bet ja tu visu laiku sūdzies, ka kaut kas cits ir vainīgs, tad psihologus var mainīt arī katru reizi, teikšu, šis man nepalīdzēja. Tā kā tu visu laiku izdomā, nevis tā vietā, lai aiziet drusciņi pacīnītos ar sevīm, arī sevi jāatrod kaut kas. Es uzskatu, ka bieži nemaz psihologs nav vajadzīgs. Vienkārši pašam sevi drusku ir jāpiespiež padarīt vairāk.
Un tā kā tas viss tā aiziet drusciņi citās galējībās, man liekas, bieži. Nē, es tev piekrītu, un vispār jau paudzes katra ir mazliet savādāk, un es arī katrā ziņā redzu to izteikti, kad man liekas, ka kaut kādā ziņā mēs vairāk žēlojamies, kā mēs to agrāk darījām. Ir īpaši latviešu tauta, kas vispār vienmēr bijis. Nu, es jau tā kā neko nevaru, bet tas paliek tā kā kaut kādā ziņā arvien trakāk, un es pagājušajā gadā vienā intervijā es intervēju tādu vīrieti, kurš amerikāņi, viņš vispār brauc pa Latviju uz Riga Hockey Cup nometnēm strādāt, Toby O'Brien. Un viņš arī stāstīja, un viņš teica, tā kā deva ļoti labu piemēru par to, kā Zviedrijā laikam ir tāda sistēma, ka tu nevari kā bērns tā kā sūdzēties tikai, man nepatīk mans treneris nedod pietiekami daudz ledus laika, es gribu pāriet pie cita spēlēt, un ka viņiem tu tā kā nemaz nevar to darīt, tas ir ierobežots, kā tu uzsāc vienā vietā, tev jāaiziet līdz nākamai, varbūt, ja tu sāc U9 tur uz nākamo, un ka tu nevar tā mētāties apkārt, jo tad jau tu visu padari, ka visi citi ir vainīgi, un tu esi tas nabadzīgs, kurš tiek apbežots, un kā tad tu vispār pilnvērtīgi izaugsi, ja tu nespēji uzņemties nekādu atbildību un piestrādāt pie sevīm, ka visi citi vienmēr ir tie vainīgie tev apkārt. Nu, noteikti, jo kā ir tagad, visi jau runā par to, ka sportā jābūt baigai disciplīnai, ka tu ved bērnus uz sportu. Nu, mēs viņus gribam, lai viņi ir disciplinēti, lai viņi ir komandas darbā, bet tā, ka viņi nonāk sportā, tad apmēram ir visu laiku jāpiekāpjas tiem bērniem. Nu, tas sports ir drusciņi drastiskāks nekā pulciņš, ja tu tā kā profesionāli. Es jau arī bērnībā daudz ko būtu padevies, ja nebūtu treneri piespieduši, teiksim, tā konkrēti likuši darīt vairāk. It kā likās, ka viss pietiek jau, bet vēl mocīja, un tad tu tikai beigās saproti, ka tas bija treneris, kurš tevi ielika to gribas spēku cīnīties līdz galam, raksturu kaut kādu. Ja mēs visu laiku piekāpjamies tiem bērniem, tad arī ko mēs varam sagaidīt no viņiem, jo pie pirmajām grūtībām viņi tāpat atradīs kaut ko. Tieši tā. Tā kā drusku jāatgriežas tajā vecajā ārdomāšanā, kad citreiz ir jāpastumj, jāpiespiež, kāds skarbāks vārds jāpasaka, lai rodās tā disciplīna, ka tev jārespektē treneris, ka tev ir komandas. Mums arī bieži kādreiz, kad mēs maz bijām, ka treneris teica, jums komandā pašiem jātiek galā ar savām arī problēmām. Ja jums ir kāds slinkais, es jau nevaru visu laiku dzenāt. Ja būs viens slinkais, tad sodīšu tā kā komandu kopā. Tad arī komanda pavalk to vienu, tā kā piespiež drusciņu saņemties. Un tā jūs kopā visi augat. Jā, tāpēc, ka tā jau visa ir komandas kultūra kaut kādā ziņā, vai ne? Jūs strādājat visi kopā, un ja treneris arī atļaus vienam tur, lai slāžu tā teikt, un pārējie tikmēr strādās, tas jau arī nestrādā. Un tad arī komandā esot tu redzi, kāpēc treneris viņam atļauj. Tur arī tā un šitā, bet man ir jādara tā. Bet tas arī ir no vecāku audzināšanas, ja mēs visu laiku drusciņi tā kā izlutinām bērnus, ko es saprotu, ka es arī savus bērnus gribu tur vairāk viņiem iedot, nekā man bērnībā bija, jo tādas iespējas tagad ir, bet jāzina tā labā robeža kaut kur, tā kā izlaist, ka tie bērni pilnīgi visu saņem no vecākiem, tad viņi arī pēc tam aiziet uz sporta būs drusciņi tādi, kas, man mājās viss ir, es atnācu te, tagad dodiet te man visu, un paši viņi nemāk cīnīties par to, lai sasniegtu kaut ko. Man liekas, ka arī daudz grūtāk ir vienkārši nākotnē pēc tam, kad tev vairs nav tā vecāka palīdzība, un tu nedzīvo zem vecāku jumtu, un viņi tev nebaro, un viņi tev neuztur. Ja tev ir visu mūžu uz paplātes kaut kas pasniegts, kā tad tu pēc tam tiksi pats galā, jo tu nebūsi iemācījies atbildīgi. Nav tā vēlme varbūt izsisties, lai tev būtu viss tas, kā saka, kādreiz vecākiem nebija tik daudz iespēju, un tad tie puikas daudz vairāk centās, lai panāktu to, lai viņiem ir vairāk nekā vecākiem bija. Es domāju, ka tā ir kaut kāda sava veida motivācija bija. Noteikti, jā. Runājot tā kā par komandas kultūru un vispār, ko sports iemāca bērniem, un tu kā kapteinis Latvijas izlasē, ko tev nozīmē kapteiņa loma? Kāds ir tavs uzdevums kā kapteinim?
Man to vienmēr prasa, un man kā vienmēr tā atbilde baiga vienādā un līdzīgā, un es īsti par to vispār nedomāju. Nu tā, ja ņem profesionālo hokeju, nu kapteini izvēlās tā kā mums Latvijas izlasē pēdējos gados komanda. Kaut ko laikam es daru. Es nezinu, kas ir tas konkrētais, kāpēc viņi man ir izvēlējuši. Nu, laikam man patīk kaut ko organizēt, būt tā kā tai komandas sirdī iekšā, redzēt, kad vajag pasmieties, kad vajag kaut ko skarbāku pateikt. Bet tādā oficiālā loma, laikam, kapteinim komandas sportā ir vairāk tāda starpnieka loma starp treneru korpusu un starp komandu. Citreiz treneri domā, ka mēs tur pamaz daram, tad liekas, ka es ģēru to ieeju, skatos, visi jau tur pārguruši tā, ka nevar kājas palikt. Tad man jāiet pie treneriem, saka, varbūt mums vajag rīt brīvdienu. Tātad tas darbs ir nekas īpašs, bet galvenais jau ir laukumā, iet un sisties par saviem komandas biedriem, un tad jau pats pa sevi tas, laikam, kaut kā tos dažus hokejistus vienmēr izšķir, no kurš grib uzņemties tos grūtās situācijas, kurš ir gatavs paņemt tur vainu uz sevīm grūtajās situācijās. Ja tu redzi, kad ir jauni džeki, kas tur trīc no bailēm kļūdīties, nu tad tie līderi parasti iet un uzņemās. Nu, lielāko daļu jau kļūdās tāpatās, bet viņi ar to var sadzīvot, cits nevar. Bet tāda, ka kaut ko konkrētu tu dari, nu nav laikam. Tas ir... Bet tu jau pateici konkrēts lietas. Jā, nu tā kā, kad soņi mazi piedzimst, tur ar viens kaut kāds alfa suns ir. Piemēram, viņi izskatās visi vienādi. Bet viens kaut kā tur izceļās vienmēr, ka viņš tur agresīvāk vai kaut kāds skraida apkārt kož visiem citiem. Nu, tad viņi saka, ka viņš ir alfa suns. Nu, laikam, sportā tā ir ar kapteini, ka viņš ir kaut kāds drusku aktīvāks, varbūt kaut kādās tādās. Tev ir tā spēja saliedēt cilvēku. Es uz to skatos tā, tāpēc, ka kā komandas kapteinis tur arī rādi savā veidā to kultūru, tu rādi uzticību komandā, jo bez uzticības arī jūs laukumā normāli neizspēlēsiet spēles, ja jūs neuzticieties viens otram. Un tie visi sīkumi, kā tu vienkārši teici, tas, kad zini momentu, kad vajag pasmieties vai kad vajag varbūt pabūt nopietnākiem. Tās visas lietas, manuprāt, jau nāk iekšā tajā kapteiņa lomā, ka tu spēj to telpu savest tā kā uz viena viļņa. Nē, noteikti arī kapteiņi ar laiku paliek tā kā gudrāki un attīstās, jo tā ir arī pēc tam pirmos gadus, kad es biju kapteinis, es vienkārši koncentrējos uz ritīgi sisties laukumā. Man tur tā ģērtu, kā tev atbildība uzlikta baigā kapteinis, tad tev ir jāparāda laukumā, ka tu esi tur kapteinis. Pēc tam bieži tā, kad tu kaut kā jūti, kad tu redzi savos komandas biedros, kaut kas nav ar viņu. Piet parunāties, aprunāties, kas notiek. Tur mājās varbūt kaut kas. Tu ar viņu izrunājies, pēkšņi viņš sāk smaidīt ģērtoties. Pēkšņi viņš uzreiz sāk spēlēt labāk. Tie ir tādi sīkumi, bet man liekas, ka tas nav no tā, ka tu esi kapteinis vai nē. Tu vienkārši kāds cilvēks tu esi bieži. Mani audzināja vecāki, vienmēr būt pieklājīgam, tur vecāki cilvēki, tur jārespektē un tev gribās būt arī draudzīgam. Ja tev komandā tu katru dienu esi kopā. Ja tu esi labs draugs, tad tu esi labs draugs ne tikai laukumā, bet arī pa dzīvi un gribi palīdzēt. Jā, tieši tā. Jo neviens negribēs nedraudzēties, nespēlēt ar kādu, kas varbūt ir toksisks komandā un nespēja sastrādāt. Jo tas viss jau arī tā uzklausīšana, tas noved pie iespējas sastrādāties kopā. Bet tos toksiskos jau arī ir bijuši gadījumi, ka tev ir kāds komandas biedrs, kurš ir vairāk tā kā uz sevi mērķēts. Bet tā kā viņš redz, kad ar viņu tā kā sāk arī aprunāties normāli, viņš arī sāk palikt normāls. Tā kā tā arī tā māksla no kaut kā no sūdu uztaisīt šokolādi, bet ir jāstrādā ar visiem, un tie tomēr tavu komandas biedri arī ir citreiz pat labi, ka ir kāds drusku savādāks, jo tas arī iedod kaut kādu dzīvību tai komandai. Jā, pilnīgi noteikti tā. Nevar būt tā, ka visi baigi labi, tad, kā mēs smējamies, ja visi baigi labi, kaut kas nav baigi labi. Es par to domāju, ka tagad, kad bija vasarā olimpiskās spēles un ASV basketbola komanda, ka viņi tur samet visas šitās zvaigznes, tur LeBrons, Kevin Durant, Steph Curry. Un man pirmajā brīdī bija tā doma, kā tas izspēlēs. Ja tu saliec tik daudz zvaigznes, visus tos labos kopā, kā tas realitātē strādā. Viņiem jau labi gāja, tas viss kārtībā. Bet jā, es saprotu, ko tu saki, vai ne? Un svarīgi tā, ka mums ir katram tā sava individualitāte komandā, ko mēs pienesam un kā mēs esam savādāki.
Nu, jā, tas mums treniņos parasti tā kaut kādu dienu pirms spēles svarīgas, ja tev, un tad tu vienmēr saki, kaut kā aizdomīgi viegli trenējās šodien, un tad tu sāc drusciņi satraukties, ka laikam jābūt tam stresiņam iekšā kaut kādam, ka līdz galam tev vēl kaut kas nesanāca, lai tu vēl to koncentrāciju noturētu līdz spēlē, kad viss baigi labi, nu sportā jau tā ir, kad iezogās, kad tu pārāk labi jūtos, iezogās kaut kādi slinkumi vai pašpārliecība, un tā kā mēs esam, tad no visām pusēm samaitāti drusciņi. Mums smadzenes neļauj izbaudīt to brīdi, kad viss ir labi, tad mēs sākam analizēt, kas tad notiek, kaut kas nav tā kā vajag. Tieši tā. Es gribēju vēl vienu lietiņu tev pajautāt. Tu minēji, mēs runājam par to, ka tev vieglāk ir spēlēt, kad ir tāda spriedzes situācija, pieņemsim, un tas man arī lika aizdomāties par to, kā tieši izlasē visas spēles vienmēr ir ļoti svarīgas spēles, jo mēs vienmēr arī ienākam kā tādi underdogs, vai ne, salīdzinot ar citām komandām. Vai tāda veida domāšana, kā tu skaties to, vai tas tev arī palīdz ar to spriedzi un tad līdz ar to, kā tu spēlē? Nē, es sev pa underdogu tā nekad baigi neuzskatu. Viss sākās pie tā rezultāta 0-0, un es laikam ticu, ka mēs tiešām varam uzvarēt jebkuru spēli, un tad ir tas, vai visiem tā domāšana tajā dienā sakrīt apmēram. Nu, tā bronza pierādīja, ka vienā gadā visi noticēja, ka kaut kas labs būs, un to varēja baigi just. Tā kā mēs pēc tiem pirmajiem 2 zaudējumiem, parasti viss būtu sabrucis, un šogad bija tas, tajā gadā bija tas tāds unikums, ka pēc 2 zaudējumiem tāda komandas atdzīvojās, tā kā tad mēs zinām, ka mēs esam daudz labāki, un kaut kas ar to darbu atmaksāsies, un sāk viena uzvara, otra, tad saliekās tas. Sev jānostāda tā, ka iespēja ir uzvarēt vienmēr. Un tad varbūt tā atbildība ir tā, ka jācer, ka apkārt tāpat visi domā to komandā. Jā, ir jābūt tai ticībai visiem, jo ja tu domā, ka tu nevari, to arī nevarēsi. Noteikti, jā. Grūtāk ir, ja tu sāc raustīties. Un tad tu sāc pārāk vienkārši spēlēt, jo tu mēģini tā kā izdzīvot laukumā, nevis koncentrējies to tā. Tu spēlē, lai nezaudētu, nevis lai uzvarētu. Un ļoti liela atšķirība, ne? Tad ir savādāk, jā. Tu sāc kaut kur piedomāt pie tā, ka laikam būs grūti visu laiku. Labi. Pēdējā lieta, ko es tev gribēju pajautāt, ir tev kā tik ilgus gadus pavadījis profesionālajā hokejā un tagad arī domājot par to, ka tu mācies, lai apgūtu trenera, iegūtu to kategoriju. Kāds ir tavs ieteikums mūsu jaunajiem Latvijas sportistiem? Neatlikt mācīšanos. Man tiešām ļoti interesanti iet. Ja man sākumā likās, ka es eju mācīties par treneru, ka es visu zinu apmēram par savu sportu un ko tā es te atnākšu atsēdēšu, un, lai dabūtu to kategoriju, lai es drīkstu trenēt, tad man ļoti pārsteidz, cik daudz es nezināju, cik daudz es jaunu iegūvu. Un pats trakākais, ka es zinu, ka ja es būtu to ātrāk darījis, man būtu vieglāk ar sevi tikt galā. Man tā sporta psiholoģija ļoti patika. Daudz ko interesantu es uzzināju par sevim. Protams, arī daudz, kas likās tāds drusciņu kosmos, jo tu esi bijis tajā sportā iekšā. Bet daudz lietas, kur es varētu sev palīdzēt vairāk, un ja es to ātrāk būtu izmācījies. Un arī tas kaut kā sava veida tāda nodarbināšana sevis. Es zinu, ka brīžiem grūti, bet ja sāk darīt, tad jau paliek viegli. Un es atbraucu mājās, man likās tāds tukšums, beidzās hokejs, nav vispār ko darīt, un tad tā skola man tā paglāba drusciņu. To pašu disciplīnu, uzturēt sevi, ka tev ir jāiet, jāmācās. Un tad tu pirmās reizes aizēji, un tad izrādās, ka baigi fani ir tajā skolā mācīties atkal. Tā kā, neatliekam. Ja ir iespēja apvienot, tagad tik daudz ir pretīm nākoši, tie kursi visi kaut kādi ir, ko tu vari online, ja tu netiec uz vietas, tu vari noskatīties
kompjuterā visu savu lekciju. Man ļoti patīk un iesaku citiem atrast to. Protams, jāatrod tā niša, ko gribās apgūt. Man sākumā tas bija sports, bet es zinu, ka tālāk es kaut ko arī citu gribu pamēģināt, lai ir kaut kāda daudzpusība, lai tu neesi vienveidīgs. Jā. Nu, paldies. Es to pilnībā piekrītu. Man jau vispār patīk mācīties. Izmācījos maģistrantūrā, un tad es gribēju, protams, gadu, kad vajag pauzi, jo man apnika. Un tagad ir tā, varētu iet atkal pamācīties. Tā laikam lielākajai daļai ir. Jā, bet ir jau forši, kā tu kaut ko jaunu iemācies, un mēs nekad visi nezinām visu. Un, man liekas, ka tas mums pašiem ir tikai veselīgi izaugsmē. Mēs iemācāmies jaunas lietas, pavarās jaunas skatuves, kā mēs skatāmies uz lietām, un mums liek bišķiņ domāt savādāk par lietām. Tā kā tā. Nu, paldies tev liels. Paldies, ka uzaicinājāt. Jā.